Re, viss ēters ir te! Bijusī veselības ministra Ilze Viņķele šodien stājās tiesas priekšā, jo Rīgas Vidzemes priekšpilsētas tiesa sāk izskatīt krimināllietu, kurā Viņķele apsūdzēta par bezdarbību saistībā ar COVID-19 vakcīnu pasūtīšanu. Prokurori ieskatā vakcinēšana bija jāsāk daudz agrāk, bet ministres neizlēmīguma dēļ Latvijas iedzīvotājiem tika ierobežotas tiesības laiku sākt vakcinēties un brīvi pārvietoties. Tā vietā turpinājās izolācija. Viņķele apsūdzībai pilnībā nepiekrīt. Tiesas turpina Aika Inca. Es esmu izlasījusi apsūdzību un saprotu, ko prokurors stāv. Vai atzīstat savu vainu pēc krimināla 19. Pilnīgi neatzīstu. Bijusī veselības ministre Ilze Viņķele neatzīst savu vainu bezdarbībā, organizējot vakcīnu pasūtīšanu un pirkšanu 2020. Gada pavasarī, kad visa pasaule cīnījās ar pirmo Covid vilni. Tolaik vakcīnas izstrādāja vairāki ražotāji. Latvija paļāvās, ka pirmās tirgū parādīsies AstraZeneca izstrādātās potes, bet pirmās bija Pfizer vakcīnas. Un tieši pārāk maz pasūtītās Pfizer vakcīnas arī ir iemesls šai apsūdzībai. Uz pilnīgi jaunas bāzes veidotas vakcīnas, viens vakcīnas pasūtījums mazākā apmērā šobrīd izrādās ir valdības ieskatā bijis lielākā kļūda. Un arī apsūdzība uz to ir balstīta, vērtējot, ka tieši šī dēļ pēkšņi visa sabiedrība ir atradusies izolācijā. Prokurori ieskatā tieši tas un visaptvaroša plāna neesamība arī noturēja sabiedrību pārāk ilgā izolācijā. Neizstrādāja vakcinācijas plānoja stratēģija, kas ietvertu sevī nepieciešamo vakcīnu daudzumu, loģistiku, un arī vakcinēšanu kā tādu, protams, savu personālu visu tā. Kā rezultātā nepamatot ilgi tika saglabāti mums šie te ierobežojumi, aizskrot satversmē nostiprinātās personu tiesības uz brīvu pārvietošanos. Viņķele atgādina, ka tā bija nebijusi situācija, un pirmo pandēmijas pusgadu veselības ministrijas cilvēki strādāja diennakti. Es šeit stāvu arī par saviem kolēģiem, ar kuriem mēs plecu pie pleca gadu absolūtas nezinas apstākļos pie tā, kā arī nebija atbalsta no valdības vadītāja īsti cīnījāmies un kapājām ar šo epidēmijas un pandēmijas vadību. Valdības vadītāja viedokli gan tiesā varēs uzklausīt klātienē. Aizstāvība pieprasa Krišjāni Kariņu izsaukt kā vienu no lieciniekiem un prokurors neiebilst. Es ar vislielāko prieku arī šeit redzētu Kariņu kungu, jo manā ieskatā viņš ir tikai aizstāvjis, bet arī apsūdzības liecinieks. Prokurors vēl nevar pateikt, kādu sodu prasīs, bet uzskata, ka ministram jāatbild par katru rīkojumu. Ministra amats ir ne tikai politisks amats, bet tas uzliek arī noteiktus pienākumus. Ir sevišķi tādā brīdī, kad bija ārkārtas situācija saistībā ar Covid epidēmiju. Tiesa turpināsies oktobra beigās, un tā kā lietu skata ar pierādījumu pārbaudi, uz šo tiesu izsauks arī pirmos trīs lieciniekus. Veselības nozarē strādājošos, kas arī lēma un organizēja vakcīnu iepirkumu. Aika Incelovs-Peršavits, Latvijas televīzija.